Kāpēc šeit viss tā salikt? Vai šī ir kāda tematiskā izstāde? Kas šīm lietām var būt kopīgs Zeķei un Dakšiņai? Šīs lietas apvieno materiālu uzbūvi. Neizskatās. Visi šie materiāli ir veidoti no lielām molekulām, kas savukārt tapušas no mazām molekulām, kurām ir vismaz viena dubultā saite, vai arī kādam sastāvā esošam elementam ir brīvi elektroni, kas spētu veidot jaunu ķīmisko saiti. Kā to saprast? Izveidosim vairākas etēna molekulas no šiem noteikti komplektiņiem. Tātad, kastītē, ogleklis melns, baltais ir ūdeņradis, un šie te stabiņi ir ķīmiskās saites. Izveidosim šādu etēna molekulu. Savienojuma formula ir C2H4. Tātad, divas melnās bumbiņas un četras baltās. Ievērojot, ka organiskos savienojumos ogleklis vienmēr ir četrvērtīgs, starp oglekļa atomiem būs dubultā saite. Šāda? Jā, tieši tā. Ievērojot, ka organiskos savienojumos ogleklis vienmēr ir četrvērtīgs, pa vidu būs dubultā saite, un sanāks, ka katram oglekliņam ir četras ķīmiskās saites. Tas laikam pabeidz. Malacis. Vai tās ir mazās molekulas? Pareizi, plīstot dubultajai ķīmiskajai saitei, tā atdalīsies un savienosies ar kādu tieši tādu pašu molekulu. Tā rezultātā izveidosies liela molekula. Tā no monomēriem jeb molekulām iegūs polimērs jeb liela molekulāra savienojumu. Bet kas mums sanāca? No etēna jeb etilēna vēsturiskajā nosaukumā ieguvām polietilēnu. Ikdienā pazīstam kā plēri siltumnīcām, apvākojam burtnīcām un tam līdzīgi. Tātad tas viss gatavots no polimēra? Jā, tiem sākums ir citas monomēru molekulas. Piemēram, kaučuks jeb butadiens 1,3, kas ir gan sintētisks, gan dabisks. Savienojot šos monomērus iegūst gumiju autoriepām un zābakiem. Mūsdienās riepām izmanto sintētisko versiju, jo dabiskā ir dārga nepietiek, jo tās izejviela ir Brazīlijas hevejas koku sulatek. Tāda polimēra ir arī dabā? Dabā tie veidojas patstāvīgi un ir mums visiem labi zināmi. Visiem nav, es neko tādu nezinu. Ikdienā neviens tos nedēvē par polimēriem, bet gan par cieti, olbaltumvielām un tamlīdzīgi. Tad jau kartē milti ir dabīs polimērs un olbaltum arī. Trāpīts, te var apskatīt no kukarūs ciets radītus galdu piedarumus. Ja tu tos atstās kādā no piknika vietām, tie dabiski nolādīsies un dabai nenoradīs nekādu kaitējumu. Tāpēc šo materiālu sauc par biopolimēru. Šis ir kaučuks, jeb butadiens 1,3. Šis ir dabīgs kaučuks un šis ir mākslīgs kaučuks. Līdz 1928. gadam mašīna riepa bija no dabīgā kaučuka, jeb šī. Un no 1928. gada automašīna riepas ražo no mākslīgā kaučuka.